Turpinām sekot tematam par pārāk ātru braukšanu pa Latvijas ceļiem un mūsu uzmanības centrā ir autoceļš Koknese Tīnoži. Tur šogad notikušas jau 10 avārijas, kurās ievainoti 7 cilvēki, miruši 5. Labais ceļa stāvoklis vadītājs mudina spiest gāzi grīdā. Tieši uz šā ceļa sasniegs jaunākais ātruma antirekords, kāds BMW markas auto radaram garām traucies ar ātrumu 210 km/h. Pa jauno šoseju šoferīši vidēji brauc ar ātrumu 110-115 km/h, un ja visus ātros braucējus gribētu apturēt, ceļa malā stāvētu katrs trešais. Vairāk aiz Kinces reportāžā. Kopš traģiskās avārijas, kad lieldienās bojā gāja 3 cilvēku ģimene, ceļu Tīnoži Koknese ceļu policija sola kontrolēt pastiprināti, un šodien ar vienu no 4 atlikušajiem Subaru jeb netraferētiem policijas auto to darām arī mēs. Paši policisti smējas, ka pelēko Subaru ātrie braucēji jau pazīst kā raibu suni. Uz Latvijas ceļiem tas patrulē 7. Gadu. Viņi piekrīt, ka tikai dažādu marku neiezīmētas patruļmašīnas mazinātu vēlmi braukt ātri. Ar Subaru var noķert aptuveni vienu braucēju stundā. 10-15 minūtes paiet, pārbaudot datus un izrakstot protokolu. Vietām ir 70, bet pārsvarā uz šīs šosejas atļauts braukt ar 90 km/h. Radars rāda, ka katrs trešais brauc ātrāk. 110-115 km. Subaru aptur tos, kas brauc vēl ātrāk. Pirmais aizturētais vadītājs nav īpaši runīgs. Kur tad tā skrējāt? Citreiz? Bet pārkāpumi jau nav pirmais pārkāpums. Ātrums 125 km/h, 2 soda punkti un 55 eiro naudas sots. Nākamais ātrais braucējs ir no Polijas, viņam 128 km/h. Es domāju, ka šī ir ātrgaita šose. Jauns ceļš, tik plats un tukšs. Varbūt es biju nedaudz ātrāks, nekā man vajadzēja būt. Arī Polijā braucējus sodot, ja ātrums pārkāpts par vismaz 10 km, bet par soda naudu Ralfs neko nemākot teikt, jo esot prātīgs braucējs. Patiesībā Polijā soda ir līdzīga Latvijai, ne pārāk lieli. Ralfs, uzzinot, ka būs jāmaksā 55 eiro, secina, ka tas ir dārgi. Trešais iekrīt Citroen zeltenais Audi. Vadītājiem ir iebildumi pret visu. Viņš vēlreiz grib noskatīties policijas nofilmēto video ar ātrumu pārsniegšanu. Kategoriski iebilst pret mūsu kameru, bet to, kāpēc viņš brauc tik ātri, pateikt nevar, jo valsts valodu nesaprot vispār. Es gribu krieviski runāt. Es Latvijā gribu runāt latviski. Mēs filmējam reidu, jūs pārkāpāt ātrumu, un mēs filmējam, ko mēs gribam. Un tas, ka jūs kaut ko gribat. Un pēc noteikumiem jūs nedrīkstat kāpt ārā no autovadītāja sēdekļa un nākt runāties ar policistu. Nē, man jums nav nekas krieviski jāpaskaidro. Sots par pārkāpumu šim puisim ir 30 eiro, taču labais ceļa segums vilina spiest gāzes pedāli grīdā daudzus. Lielākais ātrums šeit fiksēts 25. martā 10.30, kad kāds BMW traucies ar 210 km/h. Lielākais rekords, ko izdevies fiksēt šai ekipāžai, ir 177 km/h. Tas bija uz Ainažu šosejas un noķertais ārvalstnieks godīgi pateicis. Pie jums var uzraut, Igaunijā gan nē, tur pārāk lieli sodi. Tas ir fakts. Ja Igaunijā atļautu ātrumu pārsniec par 20 km/h, sots var būt līdz 120 eiro, bet pārsniecot par 50 km var nākties šķirties pat no 800 eiro. Aija Kīnce, Ivor Žepīckis, Latvijas televīzija.